Re, viss ēters ir te! Mums tādi regulārie viesi pēdējā laikā ir grupa Citi zēni. Viņi ļoti citīgi gatavojas pārstāvēt mūsu valstu Eirovīzijā. Starp citu, visi mēģinājumi notiek viesnīcas terasē pārsvarā no rīta. Vakaros to var redzēt arī sociālajos tīklos. Un līdz ar to visiem pārējiem, kuri dzīvo tajā pašā viesnīcā, ir lieliska iespēja. Kā, nu, kurš to domā varbūt? Iet mosties un arī iet gulēt grupas mēģinājumu pavadībā. Bet jau šodien puišiem ir otrais mēģinājums uz Eirovīzijas skatuves. Tajā būs redzams, vai Itāļi ņems vērā mūsu delegācijas lūgtos kadrējumu un gaismu labojumus. Pat laban, puiši ir ceļā uz arēnu, bet neskatoties saspringto grafiku, viņi ir atsūtījuši arī video sveicienu Latvijai un visiem Latvijas televīzijas skatītājiem svētkos. Čau no Turīnas! Mēs esam Citi zēni un gribējām sūtīt jums muzikālu sveicienu Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gadadienā. Jā. Yeah.